sense of peace. Neizskaidrojami sarežģīta sistēma, kā smadzenes to izdara. Tu redzi lietas, kuras patiesībā nav. Tās sajūtas arī ir ilūzija. To, ko mēs dzirdam, redzam vai jūtam, vai ar krāsām arī. Es uzskatu, tas viss ir tā ļoti saistīti. Tā ir tāda, nu, sapnis īstenībā ir tāda ilūzija smadzeņa. See on siis internetis ka üleval kõik või?